Iztraucēja dziedātāja Marija Nalmova. Viens īsts jautājums. Vai jūs veicat pārbaudes? Vīriešiem parasti ir bail, liekas, ka tur nesko bāzīt, bet tā jau ir vienkārši asins analīze. Jā, paldies. Es jau tur sēžu. Es jau biju jūs turīt. Mēs tā pajokojāmies viens ar otru, bet caur joku man jau liekas, ka tas ziņojums tika nodots. Un tas man jau liekas ir viss svarīgākais. Es arī pats personīgi neesmu, man liekas, nekad bijis uz tā asins analīzes nodevis uz prostatu. Un tā tālāk man jau likās, ka kaut kas tur kaut ko tur kasīs, kaut ko liks iekšā un tad tur baudīs un tā tālāk. Bet nē, izrādās, ka tās ir tikai un vienīgi asins pārbaudes, kas attiec uz vīriešiem. 45 plus, protams, es jūtos daudz, daudz jaunāks. Man blakus bija gadījumi, kad cilvēki nav veikuši pārbaudes pareizā laikā, un diemžēl tie cilvēki vairs nav starp mums. Tā kā, nu, man tas ir sāpīgs jautājums pašai, tāds personīgs. Man izdevās kādus 3-4 vismaz pierunāt. Viņi man apsolīja, deva savu goda vārdu, ka viņi to darīs. Visu labu! Arī statistika liecina, ka izmeklējumu skaits pieaug, taču bieži vien cilvēki pat neprot šo uzaicinājumu atrast. Protams, ir iespēja izmantot to saucamo valsts elektronisko adresi, kur var pieteikties, un tad šos izmeklējumus valsts sūtīs uz šīm adresēm. Bet es saprotu, ka sievietes īpaši var būt tās attālos reģionos dzīvojošās vai gados vecākas. Viņām nav šāda iespēja un pieredzes. 176. Tāpēc milzu loma ir ģimenes ārstam, kurš var gan iedot norīkojumu, gan skrīninga komplektus. Ģimenes ārsta praksē ir jābūt tai vietai, kur pacientam nonākot, ģimenes ārsts vai kāds no palīgiem atgādina, ka jo atbilstoši jūsu vecumam valsts nodrošina tādus vai tādus izmeklējumus. Savukārt, ja izmeklējums notiek privāta praksē, arī tur analīzes sedz valsts. Analīzes tātad, kas tiek veiktas laboratorijā, tas tiek apmaksātas no valsts puses, un mēs šos datus redzam, un šie dati arī un šis izmeklējums tiek pieskaitīts pie skrīninga aptveres. Lai gan 70% aptveres atzīme nav sasniegta nevienā skrīninga veidā, dzemdes kakla vēža pārbaudes tam strauji tuvojas. Aiki Incelovs, Pešvits, Latvijas televīzija.